for 1 minute, please. Ļoti cienījamie godātie kolēģi, rit 4. gads kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā. Šī kara iznākums, Ukrainas uzvara vai zaudējums noteiks Eiropas, Rietumu un visas pasaules drošību turpmākajos gadu desmitos. Sakāve Ukrainā var iezīmēt rietumu norietu. Uzvara var atjaunot ģeopolitisko uzticamību, normu un institūciju leģitimitāti. Ja esam ieinteresēti otrajā un globālajā stabilitātē, mums ir jāierobežo, jāiegrožo un jāaptur esošie un potenciālie agresori. Taisnīgi mieru iespējams panākt tikai sekojot Ukrainas izvirzītajiem priekšnosacījumiem, balstoties starptautiskajās tiesībās un ANO statūtos. Taisnīgs miers nevar nozīmēt Ukrainas suverenitātes vai teritoriālās integritātes nodošanu vai sekošanu Maskavas diktātam par neitrālu vai atbruņotu Ukrainu. Miera procesiem, kas notiek dažādos formātos, mums, Eiropas parlamentam, ir jādefinē Eiropas Savienības principi un pamatu uzstādījumi taisnīgam mieram Ukrainā. Uz Ukrainas pievienošanos Eiropas Savienībai, kā daļu no Ukraiņu tautas uzvaras, sasniedzot jau sen izvirzīto mērķi, ir jāvirzās strauji un neatlaidīgi, un Eiropas komisijai tas jādara tagad. Jo patiesība ir vienkārša. Ukraina ir Eiropa.